Tevi lūdzu, sargaņģeli, gādā, lai man droši sirds. Mani sapņi, mana mīla, mana Latvija tur ir. Tev jūtām pildīsies visa krūts, maz zēns tu skraidi, pļavā, kur bites dūts. Rit zāļu galos spožas lāsas, galvā tev zelts un tur tūkstots krāsas. Apvīt un caurvīt tevi, caurvīt un apvīt, pieneglot pirkstus pie tevis, tur pulsu paisumiem un pirkstu bēgumiem, pakļūt zem skropļu slotiņām. Un galu galā nevien laimīgie neskaita stundas, neskaita arī nelaimīgie. Bet ja es zinu, ka tu manu mūžu īsini, tad jau es skaitu, tad jau es esmu laimīgs.